Čau! Nu, tikko nolaidāmies. Jā, kur kolēģim Deivam bija motors apstājies lidojuma laikā, un mēs tieši esam sākuši ielidojuši kalnos. Un tie rezervas nosēšanās vietas paliek ar vien retāk. Cilvēks bija sabijies, bet mēs spriedām, kad cēlonis tam varētu būt tas, kad viņš ielēja vispirms eļļu vakar un pēc tam tikai benzīnu. Un viņš teica, ka esot pie šī rīta take-offā jau bijusi tāda situācija, kad tā kā spiež pilnā ručkā, un jauda tā kā sāka nedaudz zust. Un, var sakot, tā vairāk nedarīsim, jo vairs te nevar tā teikt dirsties. Un, jā, mēs esam palikuši divi. No kaut kurienes šorīt startēja Miro ar Saudārābieti. Viņi raksta, ka it kā pēc 10 minūtēm šeit būšot. Tas priecē, jo kalnos man vajag kādu blakus, kas ir bišķi pieredzējušāks. Nav jau tā, ka viss ir slikti, bet vienkārši kaut ko vairāk, kāds blakus patur rociņu, tā teikt. Visādi citādi baigi forši. Viss kā plānots, laiks lutina. Un domāju, ka rītdienas galamērķi sasniegsim diezgan ātri un vienkārši. Tas tā pagaidām viss. Čau! Otrais starts. Esam 4. Miro, Saudārābija, Austrālija, Latvija. Čau! Šis bija visbailīgākais lidojums no visiem. Uznāca Dūmaka un nācās celties līdz kaut kādiem 1500 metriem. Un tāpatās, tu neredzīji, ka galu tai Dūmakai. Jā, bet tad sāku rakstīt, kā darīt, un tad tur pārējie piloti, kas bija nedaudz jau uz priekšu, teica, ka viss kārtībā uz priekšu redzamība, tā kā uzlabojās. Jā, aptuveni jau var redzēt tāda migla, un mums bija jāpārlido pāri milzīgam kalnam. Mēs nevarējām būt tā kā zemāk, lai drošāk lidot. Un var sakot, šis bija vispār kaut kāds ārprāts.
Jā, nevarējām arī uzstartēt. Ne, nu, es uzstartēju visu ok, bet man jāpaskatās, kāds bija augstums tam lidlaukam, no kurienes mēs sākām. Jo, kur austrālietis, es pacēlos un tur redzēju, ka netiek galā. Un, kā vajagais spiediens, visi jau ir augšā, mums vēl degviela bišķi ir uz īso. Sadalījām, tā teikt, līdz mililitram, lai visiem ir vienādi. Un tad es atkal nolaidos, lai es tā kā palieku pēdējais, lai psiholoģiski tā kā palīdzētu. Un viss izdevās, viņš pacēlās, un tad jau arī es. Bet šausmīgi grūti, kā spārns līdz virs galvas tā kā bija uzreiz. Viņi vienkārši skrien un riktīgi ātri un neceļās spārns. Un ar visu to, ka bremzes rausti. Un, parasti tas ir, kad ir retenāts gaiss un tā. Bet viss ir kārtībā, esam nolaidušies, mērķis izpildīts. Atkal satikām saimnieku, atkal mums ir visādas iespējas noslēgt paramotorus, nolikt spārnus. Droši vien, ka šodien arī būs viesnīca ar 1 miljonu zvaigznēm. Lūk, šeit bija pipēc. Bildēs redzēsi kosmosu.